Savarbībā ar William Hill. Kas tu esi? Kas ēd nost tev? Kas laulies? Ir pareizi. Es nožēloju, kur es atrodos. Tu esi idiots. Lūk, par ko ir jārunā. Lūk. Ko lai tas saka par tiem iepriekšējiem visiem? Jauna ēra. Jauna ēra, tu. Nodirsta sezona, ja? Es tev varu piešķirt kluci, nu. Tu jau sāci jukt lēnām prātā. Te ir daudz interesantu faktu. Nu, malacis, viņš saka. Būs labi. Esiet sveicināti skatītāji, uzreiz sākšu ar pateicības runām, tāpēc, ka aizvadītajā nedēļā valsts augstākās amatpersonas dalīja ordeņu sakal pa lapa kreis gan tiem, kuriem vajag, gan tiem, kuriem ļoti vajag, gan tiem, kuriem pienākās. Mēs aizvien ar Sirmo neesam neko dabūjuši. Mums arī neko nevajag. Mums arī mēs pateiksimies mūsu skatītājiem. Jā, bet mēs arī neesam izvirzīti. Nē, tie, kuri vien vairāk un vairāk mūs skatās. Tas ir piektā sezona un mēs vēlamies pateikt paldies visiem tiem uzticīgajiem mūsu skatītājiem, kuri mūs skatās, kuri braucot uz ielas garām pamāja roku un parāda, ka naglas ir foršas. Mēs jūs novērtējam. Jā, nu, es tev varu piešķirt kluci, nu, par nopelniem. Par tiem klučiem tas Latvijā nav tāds labs vārds. Klucis, saprot? Kāpēc? Viņā ir nozīmes Bērniem daudz. Bērniem ir klucuši, lego klucuši, kāpēc slikts vārds? Tu bet zini, ka mums ir tas, mēs jau tā, mums ir tā apgrieztais vispār. Mums visi sagriezies, kā MGS ap... Beidzot, mēs nebalstāmies uz oficiālas informācijas, bet uz svarīgākas informācijas, un tā ir apreibūsi nagla dāmas un kungi. Mums ir very, very insights, ja iekšā informācija nonākusi pie šī kunga, un mēs, tā teikt, esam nosapņojuši vai nomurgojuši, izmurgojuši tādu lietu, ka tad, kad Juris Savickis pameta Latvijas tenisa savienību, viņš atstājas tukšu kasi. Nākamajā jā, nu man atnāca no nezināma kadra atnāca informācija. Ja? Skaidrs. Nu ko, Juris Savickis atkal ir parādījis savu seju. Viņš bija kaut kāda nauda tur tenisē. Viņš domāja, ka tā ir viņa nauda. Viņš ir izmaksājis prēmijas tur ģenerālsekretāram virs 20 tūkstošiem. Vēl kāpēc? Kaut kam... Nē, tas ir labi. Nē, tas viss ir kārtībā. Tikai jaunais sāks no nulas. Nu, bet lielākā kāpēc jādod kaut kādu avansu, sāc no nulles? Nu. Jā, viss kārtībā. Nē, tas arī parāda to cilvēku dabu. Ja, nav mans, tad nevienam netiks. Nekādai tenis, tur vispār bez mans nebūs tas tenis, tu saproti? Tas ir tā ir viss tāda Latvija, viss tāda krīva, šitā tā vecā, zin, Gvarda. Sistēma, kurā, zin, mēs neesam, neči, visi slikti. Tad, ja nav man, nav nevienu. Jā, apmēram pēc tādas sistēmas. Tā kā, nu, jācer, ka Ernests izies no tās bedres ārā un sāks kaut kādu darbību un tā tālāk. Tā kā, viss sponsors lūdzu tenisa savienībā pie jaunā. Jā, pie sāksim, jaunā. Tā kā būs jauna ēra. Jauna ēra, tu. Nu, tenisā nav tie labākie laiki, kā bija. Atceries, bija trīs mums top tenisistai, tikai viens. Viss, kas bija no tīra vējā. Ne tev manis, ne man tevis vajadzēja. Būs labi tenisā. Tā teikt, katrā ziņā, kad Ernests sasniegs augstumus un Latvijas tenis būs atkal elitē, varēsim teikt, ka mēs sākām no nulles un nebūs nekad iespēja kādam teikt, nu mēs jau atstājām visu, viņam jau tikai bija jāizdara darbiņš. Super! Pēdējā nagla tiešā vārda nozīmē, un nagla, kas izsauc mazliet dažādas interesantas izteicienas sociālajā tiklā, pēdējā nagla Baltijas kausa, uz kuru bija uzaicināta ļoti tuvu Baltijai esoša valsts. Baltijas jūra pat gan izvienojoši īstenā. Klausies, viņi tā kādreiz... Islande. Bet pagāj, vikingi tā bija pa Baltijas jūra. Jā. Tad jau Norvēģija vajadzēja. Nu, jā, es tā saku, tā, nu, var tā salikt kopā. Viņi. Stāsts par Latvijas-Baltijas kausu tiek uzaicināta Islande. Latvija pusfinālā pendelēs uzvar Igauniju. Finālā pendelēs zaudē Islandē. Lai gan spēles noskatījos to otro finālā, kur ļoti ātri iedev saka no kartī. Tur bija tāds 50-50, ja? Tur 50-50 par dzeltuno. Nu, labi, dzeltunā tur bija, bet stāsts par to, ka ja par kas pirmo tiesē? Igaunas. Jā. Atriebās. Un tāds. Latvijā, kad viņi vinnē. Bet stāsts par to, ka pēc pirmās spēles neveltis sociālajos tīklos bija vētra par to, ka ļoti slikta spēle. To arī komentētāji teica pēc Igaunijas spēles. Tur viens
aktīvists vispār nokritizēja Kazukeviču un visu Latvijas futbolu kopumā. Nepieminies mūsu vārdu, kurš tas bija. Tāds viens bijušais eksfutbolists vai kāds. Jakudzinskis, man liekas, uzvārdu. Jā, jā. Es viņu gadu mērķi personīgi nepazīst, bet es nezinu, kas viņam bija... Iekodis? Iekodis, jā. Nu, viņš tā kā Karašauska stilā dragā jau. Jā. Dragā. Tā, uzreiz pa purnu. Jā. Treneriem, tā. Pie tām izlase jau ir pēdējos gadus panākumi labākā. Ko lai te saka pa tiem iepriekšējiem visiem, kas tur ir bijuši? Okay. Nu, var spēles būt tādas, šādas, pie tam šī spēle bija viena no tādām, kurā daudz jaunos pamēģināja. Nu, nebija. Par to jau viņš arī pārmeta, kad pret Igauniju nedev iespēju jaunajiem spēlēt, pret Islandu jau tur kaut ko ir palaidz. Kā Krols jau no zvana līdz zvanam, no kura problēma. Bet, tam arī noraidījās. Jā, bet katrā ziņā es uzskatu, ka tas bija kārtīgs foršs pārbaudījums. Pie tam tādā laikā pretīgajā. Jā, bet stāsti par futbola laukumiem Latvijā. Islanda apskatījās šitajā kartupeļu tīrumā, mēs spēlēt negribam. Brauc skatīties uz Skonto stadionu. Pateic, šajā rožadobīti arī nespēlēsim. Nu, un tad visu nakti laikam Daugavs laukums tika... Daugavs stadionu. Renovēts. Viņš tika sildīts ar plēviem, rādīja silto gaisu pūt iekšā. Jā. Tur tika, es nezinu, cik izmaksā. Cik elektrība. Es par to, cik pēc akcijas cenām. Bet kāpēc ir Baltijas kausi jāspēlē novembrī? Nu, tak spēlēja, tak atrodiet logas vasarā. Nu, kā futbols novembrī? Lūk, tas ir jautājums, ņemot vērā to, ka nu, vismaz spēle, fināla spēle izskatījās diezgan tāda saraustīta dēļ tā, ka tiešām televizorā izskatījās, ka ciets laukums. Bet ir jāaicina Islanda, kuri neapmierināti ar mūsu laukumiem? Nu, būsim, rakstīsim, kā Islandas trešo izlases no spēlējiem ničā. Jā, nu kāds starpī? Mums arī bija otrā izlase. Šteiborst, katrās ņem glāb. Un izrāda, izlase parādīja labi. Islanda jau ir vecī top komanda bija vien brīdi. Bija. Nu ko, par futbolu, bet daudz siltākos laika apstākļos mēs turpinām. Karstā nagla. Jā, ilgi gaidītais. Citu daudzi žurnālisti uzskata, ka nu, tik maz ažiotāža pirms pasaules kausa, ka vispār neliekās, ka viņš ir sācies. Nu, pasties grupiņas smuks. Grupa 8x4, 32. Nu, es tev pateikšu tā. Zini, kādreiz bija tā, nu, tur kaut kāda viena avīze, viena, nu, kaut kāda tur predictions bija jau kaut kāds. Jā. A tagad, jā, ja tev ir TikToks un tu, pieņemsim, ieliec kaut kādu tādu vienreiz predictions, ko tu klausies, tad tev nāk 20 pēc tam. Jā. Un tad, kad tu noklausies tos 20, tu jau sāci jukt lēnām prātā. Tāpēc, ka, tur tā lieta ir. Tāpēc, ka ja neko kaut... nevar saprast. Katram ir savi argumenti, kāpēc tā un tā komanda, bet katrā ziņā nu, gaidītākais notikums reizi 4 gados un skandalozākā vieta Katārē sākusies. Sācies, nu, par faniem un par izredzēm mēs ķeramies klāt nākošajā tēmā, bet, nu, apsveicam, nu, kā būs, to mēs redzēsim, bet katrā ziņā jau... Tavs čempions, kas būs? Es vēl ne, par to es runāšu nākamajā, bet katrā ziņā man... Nē, nu, vēl nav sācies, tāpēc pasaka, kur Maika tev vislabāk patīk no šitā? Vēlns viņi zina. Nu, es vienmēr esmu bijis par acēm Angļiem, kur neskapēc šoreiz diezgan augsti tiek izlikti, bet es šaubos, vai viņiem tik labi ies. Nu, bet tu, ja tu esi pa Angļiem, jā. Nu, es kaut kā nezinu mēr par Angļiem. Jā, bet mēs nākošajā mums būs jau, mēs ar Oxford gan matemātiķiem negribēsim. Bet mēs paskatīsimies. Un uzreiz mēs pārlecam uz Vaimanu naglu. Vaimanu naglu tāpēc, ka kāds teikt, vai, nu, tas ir galīgi garām. Oxfordas matemātiķi, es nezinu, kā viņas pareizi teikt. Nu, model predikts. Nu, jā, viņi ir izlikuši savu totalizatoriem. Tā nedīk, ne totalizatoru, ne. Viņi ir izlikuši savu matemātisko aprēķinu. Aprēķinu, tā. Aprēķinu, kurā nu, viņi ir ielikuši visus datus. Procentuāls. Visus datus, un tagad viņi salikuši procents. Nu, ja godīgi sakot, tas ir ka mums bija mana bukmēkara, viņš tieši tādu finālu bija uzlicis. Un man bija šoks, es tā saku, klausies, tu Oxford nebija to dabūjis špikeri. Nē, es tur pats kaut ko. Jā. Jā, bet baigi interesantais stāsts, bet visā šī stāstā viss var beigties ar vienu. Ja kādu no favorītiem dabū otro vietu grupā, piemēram. Nu, tur. Jo? Un tad uzreiz viņi ieiet citā, nu tie favorīti, piemēram Argentīna. Ja netiek pirmā vai Brazīļa, no. Viņi nav pirmie. Tad viņi viens ir šinī galā uzreiz. Tad ir tas fināls viņi būtu. A tik līdz viņi abi pirmie, viņiem ir, nu, ja viņi visu uzvar. Līdz tam, tad viņiem ir savs... Man kaut kāda priekšnojauta liekas, ka finālā būs viena Eiropas komanda.
Tas ir skaidrs. Ne, bet nu, vai būs Brazīlija par to es neesmu droši. Vai būs Āfrikas kāda komanda? Tas arī jautājums. Es man gan pārsteidz, tas, ka Irāna iznāk no grupas ārā. Tur ir jau spēcīga bet... grupa, tur ir amerikāņi. Visu, tur amerikāņi un, un šitie te. Un, kur Vels, Angliju, kā Irāna ārā? Pff, nu, nu, tāpēc, ka viņi spēlē tur blakus. Nu, labi, varbūt, karsti nebeidās. Apstākļi vēl. Nu, katrā ziņā šāds Brazīlijas ģeģis. Ja, uz Irānu jāsāk likti, ne? jā, jā, viņi drones dod, laikam tie bija tie ietrakie. Katrā, mans fināls ir Argentīna, Anglija. O, es un Argentīna čempions. Argentīna, Anglija. Jā, nu, tev? Es katrā ziņā saku, ka Brazīlija finālā nebūs. Ā, nu, ļoti pareizi. Es neesmu droši pa Beļģiem, man šī puse vispār tāda nu, interesanta. Tad tev jāliek kaut kas cits. Es gan, nu, Francijā lielais piesniegs ir savainots Benzemā priekšgalā, bet, nu, es arī nedomāju, ka viņas zemē būtu jāmet, bet, bet katrā ziņā sakojam līdzi, šis te varētu būt kā tāds atspaids punkts, ar ko sākt. Par nu, ko matemātiķi, ko, matemātiķi. Klausies, kas sanāk, ja viņi tagad visu atmin? Nu, piemēram, viņi visu atmin. Nu, kāds Džeks jau uzlika kaut kādu štuku, un koeficients te ir vispār ārprātīgs, pieņemsim šitā no. tā variantā. Nu, piemēram. Izceļ ārā un? Viss, tad nav pamēģiniet. Vairāk jāstrādā, draugi. Pamēģiniet, Tev, nu, pamēģiniet, pamēģiniet. Nu, bet intriga ir? Protams, intriga ir. Paskaties. Un ja vēl kaut kādu matemātiķi lien ārā. Nu, šis vārdiņš, ja te būtu rakstīts naglas matemātikā, tāds sūdu tu kāds mums ticētu. Jo mēs ar Oxford varētu tā kā konkurēt, ja, naglas. A, varbūt vēl kaut ko uzlikt var interesantāk. Nu, var šitā te var uzlikt. Ekur, bullet the best. Jā, o, tas laba ideja. Labi, kā būs, tā būs, skatīsimies katrā ziņā. Visi forši. Izbaudi lielo futbolu kopā ar William Hill. Augstākie likmju koeficienti Latvijā uz pasaules kausa spēlēm. Nākamajā dekoratīvā nagla, un mēs turpinām ar pasaules kausa futbolā, jo to, par to mēs daudz runāsim, jo tur ir daudz ārpus futbola laukuma ir interesanti. Kas ar cilvēkiem interesē? Kas jā. Interesē? Piemēram, to, ka Argentīna un Uruguay sametās kopā un ieved divas tonnas, divas tonnas gaļa. Jā, Islām valstī, kura gaļa, nu tā kā baigi neēdu. Bet tagad, klausies, tā kā tu būtu Argentīna, tu ej veikalā, tu redzi, tur Argentīnas ribiņi, tādas, šādas, vēl viskā. Tā kā tur ir vislabākā tā lielo gaļa, es saprotu, un viņi jau ir tā pieraduši, ka kad viņiem arī vajag Katarā to darīt, ja? Un iedomājuši, viņi pat stadionu, ne stadions, bet pat viesnīcas ir nomainījuši, lai var cept gaļu. Tu iedomājuši, viņiem piedāvājuši Argentīnai pašu luksā, lielāk super luks. Kaut kādu luksu, nu kā labāk, ka tur vienu labāk. O, negribam. A, viņi neaiziet uz kaut kādu to un tavā rēstīgi. Mums vajag cept gaļu. Pivok tur neviens neredz. Jā. Tā kā iedomājieties, kāda nozīme te ir daudz dzirdēts. Gaļu veda. A, ko latvieši, šito labi jautājumu. Ko latvieši vēstu, ja tiktu uz pasauču? Zirņus? Nē, klausies. Šitas ir tauts nagls vērts. Jā, ja Argentīna Uruguay ieved divas tonnas gaļu, ko būtu vēduši latvieši, ja būtu tikuši pasauču? Jā. Nu, katrā ziņā basī mēs esam jau tikuši. Balzām, jā. Balzām vēstu. Labi, jautājums ir gatavs. Fanu nagla arī saistībā ar Katāru, jo te ir daudz interesantu faktu. Faniem daudz kas aizliegts, alus nav, TikTokā pazīp dažādi interesanti video, kur ir mākslīgie fani radīti, kur iet un runā arābu valodā, bet bļauj England, un nevar nosaukt nevienu spēlētāju īsti. Nu, kas tur īsti notiek, es nesaprotu, kāpēc nevarēju uz bārs nedēļām ļaut alienes. Nu jā, bet tu Coca-Cola arī nevar ievest. Nu tur ir internetā var atrast, ka ir tāda Coca-Cola uzmaviņa, ka uzliek alu virsū, izskatās pēc kolas apakšā līdz. A, nu gan jau tā security pārbaudīs. Tā es vaļām pagaršo. A, jā, un viņi tur apreips viss tikā. Nu, bet stāsts par ko, es nesaprotu. Tas nozīmē to, ka cik bet, valstī nav svarīgi fani. Bet, nu jā, bet no otras puses, iedomājies tā, nu viņi ir arabiski valsts, kurā, nu, arābiem, ne, nu, viņiem ir tās tradīcijas, ja, ko viņi to nevar darīt, ja. Viņu no. Sievietes nevar nākt tur, vēl kaut kas. Jā, nu, rociņā staigā divi vīrieši. Jā, un tā tālāk, bet nu, neļaut aldu dzert, ja, tad šitas pats, kā viņi sauc, FIFA prezidents Infantino, es negribētu viņu. Pieminēt. Nē, es negribētu viņu izkropļot uzvārdu, ja, viņam tāds ļoti. Jā, latviski. Jā, nu viņš saka aizstāvēt, viņš saka, nu nekas aiziet uz šito pludmalu un tur iedzerēt alu. Kāpēc jums vajag futbola laikā dzert? Nu cilvēkiem tā kā vajag. Viņi tik ir izslāpuši, viņi grib, kā saka, no, kas emocijas. Ir futbols bez es nezinu, bez nu, tas, alus? Es domāju, Katāra kā lielā, nu, viņi vēsturē ieies ar visiem šitiem te variantiem, ja, kur mēs korupcija. Gadiem ilgi par... Jā, FIFA šitie te noslēpumos jau tur daudz kas ir slīpā nagu. Un tagad gan būs vēl vairāk. Gan jau Netflix izvilks ārā kaut ko garšīgu kādreiz.
pazaudētā nāgla, un ja mēs pirms nedēļām divām varējām priecāties un jau gaidīt ar cerībām visu, tad un slavēt, piemēram, Zemgumu Girgensonu, tad Girgensonam trauma, lai gan viņš ļoti labi sāk šo sezonu, cik nopietna tā trauma ir? Nezinu, nu, viss kas ir. Tur tas, viņš jau spēlē tādu tāds fizisks hokejs, un ja tu vecāks, tev iespējas lielāk dabūt tur traumu, un tur, jā, bet skaidrs, ka mums arī Merzļikins ir ārā, bet ir labā ziņa, ka Bļugers sāk, ja? Jā. Sācis pēc traumas spēlēt. Pagais esmu palaidis garām, kad mēs Merzļikins ārā. Trauma? Arī traumā, arī viņam kaut kāda trauma. Tā kā tas uz kādu laiku ārā ir. Un, tā kā mūsē divi ir, Balcēs ar Bļugers spēlē pašlaik divi uzbrucē, bet īstenībā nu, diezgan pabēdīga tā latviešu hokeja devums šom NHL. Nu, ir tāds, nu, gribas kaut ko vairāk. Nu, ko tu gribēji? Mēs visi esam tur un visi mētam vārdus. Un esam, nu, nav jau Kristapa Porziņa panākumi, ja? Nu, es tā domāju. Nu, labi, pagaidu citu sporta veicu. Nē, nu, tomēr. Kādreiz jau mēs varējām arī papriecāties. Cits. Es domāju, ka Tedis ieskriesies, jo treners viņu dikti slavē, ka mēs tagad redzam, kādi komanda ar viņu un bez viņu. Nu, skatīsimies, kā būs tālāk. Katrā ziņā dodam tādu maziņu nagliņu, lai puiši iesaļojās un atgriežās pēc iespējas ātri. Ah, nekur ir. Nagla vienā sāpīgā vietā pakaļā. Pretiniekiem. Pretiniekiem, jā, apgrieztā kārtībā, starp citu nagu pakaļā, bet stāsti par, nu, te būtu teikt, dzels vīrs būtu pārāk maz, te ir titāna vīrs, stāsti par Vancouver's, es atvainojos par Filu Kesselu. Jā, tas ir Las Vegas hokejists, jā, viņš ir daudzos klubos spēlēs, gan ar Pittsburghā ir bijis. Ja septiņā sezonās ir daudz uzspēlēt, jo viņš ir tūkstoto spēli pēc kārtas aizvadījis, lūk. Jā, bez izlaistām spēlēm. Nu, vot ir kā arī mūsu Kārls Kastiņš, atceramies, bija dzels. Viens no tiem cilvēkiem, kurš arī varēja papretendēt ar šitā, nu, dzels vīra statusā pabūt. Un, tūkstotas spēles, ja mēs vidēji 82 regulārās spēles neskatot play-off, tās būtu 7 no pussezonas bez izlaistām spēlēm. Viņš vairāk, gan es domāju. 82 spēles. Tā ir regularitāte. 1000, tas 11 sezonas. 11,7 sezonas, jā. Tā, pēc taviem aprēķiniem. Andri, matemātika, es saprotu, aktieri nemācās. 11,7, jā. 7, nu nekādīgi nevar. Es 7 varētu nospēlēt, bet 11,7. 11,7, jā. Nu, katrā ziņā, nu, ir piemērs, ka ir tādi cilvēki. Nu, bet 1000, tas ir apaļš cipars ar 3 nulēm. Ja mums tik daudz naglas nav bijuši. Būs. Mums ir tikai 181. Tikai neizlaistas. Jā, nu, labi, mēs neesam izlaistas. Ziemassvētkos paņemam brīvdienas vasarā. Dzelsnagla. Es būtu gan naglu pakaļā devus Formulē 1, jo gali garlaicīgu sezonu, bet nē, šis cilvēks dzelsnagla. Nu, ir dzels. Nu, ir visvairāk posmi bijuši. Ārprātīgi daudz. Nu, beidzies. Viss čempioni zinām. Izcīnīja, tagad tika izcīnīta cīņa par otro vietu. Vicečempions ir Leclercs tagad. Viņš Peres apspēlē. Pagājušajā bija tāds konflikts ar Verstappen un Peres, tāpēc, ka viņš vietu neatdeva, un viņam tie punkti bija mazāki. Vismaz interesanti. Jā, nē, nu, kaut kas tur tāds. Nu, tad, skaidrs. Verstappens best of best. Kurš idejas palika kur vienā? Verstappens. Ko? Kurš Hamiltons? Jā. Zemu? Jā. Kā Wolfs saka, nodirst sezonu. Jā. Nu labi, padirst. Bet nu, viss ir atkarīgs no mašīnas. Redzi, iesēdina Hamiltonu. Vienalga kādam izkasteņš čempions nebūs. Iedod labu mašīnu, jeb, tur arī labi piloti parādās. Nu, pats nozīmīgākais kungs. Ir Fetels, no. Kurš tam bija pēdējā sacīkst. Jā, viss viņš pabeidza karjeru, viss tur. Viņš šāk viss? Jā, un Lanso baigi labi pateica pirms starta. Nu, kad bija tas saucamais starts, viņš teica, es visu darīšu, lai Fetel neizsist no ierīnes. Nu, lai viņš nobrauc to pēdējo. Jā, tā kā, un bija kaut kā 10 apiļu pagājuši, un tad tur komentētājs teica, nu, malacis, viņš savu vārdu turēja, jo viņš blakus tur startēja. Un tā kā, nu, sezona ir beigusies, cerams ar Putniņu vēl parunāsimies par šito sezonu, bet nākošai cerams būs interesantā. Nu, nebija jau iepriekšējā, kur viss notika pēdējā aplī. Viss sezona šeit jau. Viss. Kur interesē Formula 1? Izbaudi lielo futbolu kopā ar William Hill. Augstākie likmju koeficienti Latvijā uz pasaules kausa spēlēm.
seksīgā naglā, lūk, par ko ir jārunā. Lūk, un esam atpakaļ hokejā. Vancouver spēlētājs Podkolzins, kurš vienā no spēlēm dabūja normāli pa muti. Jā, uzreiz viņš dabūja pa muti. Un viņš atnāca mājās un prasīja, ko tu domā sievai? Kur tu biji vakar, viņa prasīja? Kur tu vakar biji? Es biju bārā. Nē. Viņa spēlē redzēja, ka viņš izkāvās. Viņš saka, ko tu domā par to? Viņš saka, tu esi idiots. Nu, viņa tagad saka, mēs gribam. Jā, viņa sieva teica, nu. Paskatīsimies, kā. Ja tev šī sieva pasaka, ka tu esi idiots. Ko tu esi idiots? Tur ir vienos vārtos. Lūk, šādai sievai jātic. Īpaši viņa māk karatē. Un kā tev? Position? Position? Tā ir skorpions pozīcija. Jā. Skorpions? Teātri arī mums ir skorpions? Teātri mums ir pilns skorpions. Pēc zvaigznāju horoskopu. Kas tu esi pēc horoskopu? Es, kas ēd nos tev, kas apēdīs tev. Kas tad tu man garšo? Kas tu esi? Nu, ja tu esi auns, tad ļoti garšīga gaļa. Nē, kas tad uz laulis? Es pareizi. Es nožēloju, kur es atrodos, kādā zvaigznāju dārzā. Tā kā skaties, tev apēdīs šodien. Labi. No labi šodien. Ļoti labs bildes, ļoti labs bildes. Klausiet, smuka? Sievas. Smuka? Ļoti glīts sievieti. Glīts, jā. Nu, krievens jau viss glīts. Tur jau hokejisti arī māk izvēlēties, ne? Un pēc tam palielīties. Es esmu pārliecināts, ka... Kresīvē no Durečka. Valdiņ, es esmu pārliecināts, ka hokejisti neizvēlās. Viņus izvēlās. Nē, nu, es domāju, ka viņam jau tur atlas variants ir. Jo, kastings ir. Kastings ir noteikti. Tāpat kā tavā laikā bija kastings. Mums vispār nebija. Mums bija studentes un... Trīs bēbs uz visu komandu. Jā, kādas komandas vispār nevarēja viņas redzēt nekur. Viņas nekur negāja. Tagad jau Instagrams, tas. Kā? Pilns aplikā pakaļām. Avīzē cīņa nebija? Nebija cīņā? Vai atpūtā? Jā, cīņā ir sevišķi. Atpūtā, žurnāls atpūtā. Cīņā ir sevišķi bija. Vai Rīgas balsī bija. Izlikts ar bildītēm. Jā. Žurnāls klubs ļoti sen, pirms vairākiem 10 gadiem, piedāvāja kalifoto konkursu, ap citai laikā arī Valds bija žūrijā. Labi, nav, kas bija, tas bija. Paldies. Kādā ziņā, ja pa pūrnu dabūjat, galvenais, lai sieva neredzēja, kā jūs hokeja lokumā dabūjat pa pūrnu. Vēsturiskā nagla, laiks futbolam. Visi zin šo fotogrāfiju, visi zin šo stāstu, Zizu un viņa piere. Bet viņam vēl nav punts tur. Jā, bet vēl neviens, es nekur neesmu lasījis un dzirdies, ko viņš pateica. Nē, es zinu. Ko viņš pateica? Pa mātu? Tu saka visi, jā, viņš māte nolamāja. Pateica. Viņa māte nolamāja, jā. Zidāna māmu un Zidāns. Jā, nu, kaut ko ļoti pretīgi pateica. Nu, es pat varu, nu, teiksim, atrast to, bet tas nav būtiski. Būtiski, ka Zidāns par to dabūja labāko MVP. Tanī, nu, un otrs bija 1-1 rezultāts. Jā, bet viņi noraidīja. Viņi pendelēs zaudē, ja? Bet saprot, kur tā lieta, kad viņš bija vaidzīgs. Viņš bija vaidzīgs tais pendelēs, iespējams, Francija būtu čempione arī tajā gadā. Jā. Vai uz Zizu, uz sirdsapziņas ir Francijas čempiona tituls? Iespējams. Bet nu, pēc tam viņš ar reālā kā treners rebultējās. Un tagad viņš būs treners, tad citu. Bet ne jau šio čempi. Ne, nu, Dešams iet prom, nu, un galvenais kandidāts viņš, un it kā saka, viņš ir parakstījis, bet, nu, kamēr jau vecais vēl ir, jauno nepaziņos. Nebūtu pareizi. Labi. Laiks tautas, naglai, bumbiņi tev, flomīts tev, vēl kamārā bunģeles, bunģiņi šeit, un tautas, naglas jautājums ir... Mendi no Manchester City komandas spēlētājs, kuram draudz cietumsots par izvarošanu. Esot gandarīts, ka Instagram par viņu esot milzīgi interese no meitenēm. Jautājums ir, kas tam varētu būt par iemeslu. Un ieskatīsimies dažās atbildēs. Indriķis, romantiķis, BBC, jeb lielais melnais pulkstenis. Par kādu pulksteniet runa? Nu, tas, kas grozās? Misteris futbols mūsu leģenda jau tās nav meitenes, bet puiši no cietuma. Vienkārši, nu jā, tad viņš nezinu, kas pavatrā apakšā. Labs joks. Te jau raksti jau, come on, Zibite. Edgars Ozols, iespējams finansiāls tramplīns caur tiesām, jo izdodas satikties uz vienu vakaru. Nu, tas arī viss. Doma laba. Jā, nu trīs lietas labas lietas, pa ko tu? Pa cietuma zēniem? Nē, man tad jādod misteram futbolam, ja? Misteris futbols, kurš bija? Tās nav mēdienas pie cietuma zēna, ok. Es tad došu pēdējiem, tam pēdējiem, kurš mums bija Ozols. Ozols, jā, Edgars Ozols, pat cik viņš ir, neatceros, vai viņš mums kādreiz. 5-12, Andri. 5-12, 181. epizode. Edgars
Ozols. Nu ko, laikam liek jautāt, ko šonadēļ darīt, jo viss ir skaidrs. Sākās futbola mani. Mēs skatīsimies, bet mums var kaut kas būs bez tā. Mēs starp citu, sekojot līdz William Hill TV, jo būs iespējas arī skrīties watching party. Jā, tu arī tu jau tur pagājušais baigi izcēlēs kaut kur tajā cinemā. Starp citu, arī jā. Cinemā. Forum cinemās. Forum cinemās būs iespējas skatīties futbola uz lielo ekrānu. Jā, nu. Forš. Aizēju akarā. Pasākums? Foršs pasākums. Es domāju, noteikti garš pasākums, vismaz pusotru stundu brīvi no mājas. Tur alus būs pieejams. Tur varēs dzert, skatoties to, jā. Ko var darīt? Pirmais lielā ekrāna to bumbu. Tā kā sekot līdzi William Hill TV, gan Twitter, gan citur. Nākamnedēļ jau būs daudz kas vairāk skaidrs. I love this game. Basketbolam. Savarbībā ar William Hill.